фильм, говорят, фильм, да? Ну, все это. Šajā būtībā arī šīm meitenēm, sievietēm mēģināja ielūkoties viņu, kā lai saka, zemapziņā. Jo šī fotogrāfija viena, kas te ir, tur ir, viņi var nosaukt dažādi, tur ir kaut kādu postošu kaislību, varā vēl kaut ko banālu izgudrot, bet tur ir kaut kas tāds, kas vizuāli liek padomāt, kas tad tur ir slēpies aiz šī tēla, kāda tur kaislība, noslēpums vai kaut kas cits. Un tas arī galvenais. Viens ir vizuāli redzēt sievieti. Sievieti kā dominanti ir, neskatoties uz visām citām teorijām, tomēr uzskat, ka pats galvenais dzīvē ir tomēr sievietes tēls, varbūt kādam ir kaut kas savādāk, un tas piedod dzīvei tādu saturu, jēgu, arī prieku, arī bēdas, arī izmisumu, arī daudz ko citu. Tāpēc vēlējos parādīt ne tikai vizuālo tēlu, bet arī psiholoģiju. Kā man tas izdevies, to spriediet paši. Šeit ir tādi abstrakta rakursa darbi. Pirmie tālāk ir galīgi tīri, naturāli, bet ar tādu psiholoģisku ievirkstu izmaz. Katrā tēlā es gribēju kaut ko ietvert tādu, kas saistīts ar zemapziņu, psiholoģiju, ar slēptām kaislībām, slēptiem pārdzīvojumiem vai priekiem. Tādā. Izmisums un tā tālāk. Ļoti man patīk, ļoti esmu gandrīz par to, ka šīs fotogrāfijas, šīs lēstas ir dažas zaudekli, kas ir tātīgi nekāds, kas ir pārstrādājis. Tas ir zinām, tur fotogrāfijas un lēstas simbiozija. Neatstāja vienalcības, ka radīja tādu vēlēšanos padomāt, aizdomāties, kas tad ir aizspīt šī tēla izolās grūtības. Un tas vien, ka palikat nevienu naldzīgu pret redzēto, tas man ir lielākais gandrīz. Paldies! Vēl man gribētu pajautāt par dažām fotogrāfijām, fotoizņēmumiem, kur ir tāda savpatība tehnika, aiz tāda tā brīvura, kas ir kaut kur. Radzēts kā izstādes.